Labu vakaru, labrīt vai labdien, atkarīgi no tā, kurā laikā jūs šo skatāties, mūsu mīļie, dārgie sitekos.lv skatītāji. Pagaidām doma ir sekojoša, viņa tā arī paliks. Mēs taisīsim, es taisīšu ātru video stundas garumā, pirmie iespaidi par spēli Metro Exodus. Tas būs laikam jauns žanrs pie mums, jo interesi jau ir uztaisījis tādu pašu video, pirmo iespaidu video uz spēli Crackdown 3. Es šodien skatīšos uz Metro Exodus. Tāpat kā intereses vēl neko neesmu darījis, esmu tikai tikko sācis. Ja kaut kādā mirkli notiek kaut kādas ķībos, es atvainoju, tad man te sēž kaķis, Čaplins, pasaki, hello Čaplins. Jā, bet nu, pirmie iespaidi spēlē Metro Exodus. Es domāju, sāksim. Sāksim mēs ar to, ka opšanos es settingos un visur es nelīdīšu, vienkārši jauna spēle, ko uzliku, to uzliku. Nē, mēs ņemsim... Mēs ņemsim easy, jo esam pārāk kazos cilvēks. Un skatīsimies, kas būs. Es ceru, ka šī spēle man... I still remember life before the war. O? Klasiski. Es gan esmu ļoti pieredzis pie I remember that we used to be different. Used to live up there, on the surface. We used to be the masters of the whole world. We built gigantic cities of glass and steel. We crossed the oceans at will. And we also conquered the skies. There used to be 7 billion of us. We were not born for life in the tunnels. Atzīšos, ka ir tā forša tā sajūta tāda, kad... And I remember. Es vienkārši laikam apusīšos arī, kur paklausīties, kas tur tomēr notiek. Lai tie pirmie iespaidi no nāda. Man ļoti patīk tie piesa, tie sākuma stāsti par to, viss, kas notiek, kā tas notiek. Tie intro video ir ļoti tādi, nu, atmosfēriski, jo kaut kā iedzen mani tajā postapokaliptiskajā pasaules sajūtā kopā ar visiem. Nu labi, ja jau mums piedāvā izvaist, tad mēs arī izvaidīsim, lai nekavēt to laiku. Kaut gan es nevaru, man vienkārši es nevaru, ļoti patīk. Only 50,000 managed to survive underground, with the surface poisoned, burnt and teeming with horrible monsters. One day the radiation on the surface might subside, and our grandchildren or their grandchildren might be able to return there. At least that's what my brothers in arms from the Order believe. Basically, there was no hope for us right off the start. Still, we humans are just too bad at surrendering. We tried to make the best of what we had, banded together, and worked to make the Metro our new home. After all, it might well be the only place left on Earth for humans to live. For a time, we thought we could make it. But, regrettably, the war didn't kill our bad habits. In the relative safety of the tunnels, corruption festered. Labi, nevilksim garumā, ķersimies pie spēles. Man ļoti patīk tas intro, bet es gribu ātrāk darīt kaut ko. Vajadzīgs actions. Pagaidām viss, kas man interesē, cik ļoti atvērta ir tā pasaule. Jo es pat nevien cits mājasaps vai citu cilvēku apskats vai pirmos iespējas uz šo spēlu neesmu skatījies vispār. Es no tā visu izvairījos, līdz pat šodien nekad nebija uzlaikas beidzot kaut ko tādu izdarīt.
Es mēģinu, es esmu vienkārši kaitis, vienkārši nolūzis, laimīgi tam visam virsū. Grafiski nav slīdzi. Tā, pat es teiktu. Sliktāk palicis nav. Vai ir palicis labāk, grūti spriest, cenas un spēlēs. Kas tad bija? Metro Last Light. Neņemšos salīdzināt. Principā tas stiliņš pagaidām ir noturēts. Es domāju, tas... kā spēles uzsākšanas stils, tas pirmās personas tā staigāšana pa tiem gružiem un vispārējā. Iespējams, redzētu bišķi lielāku jūtību uzlikt, ne? O, lūk, turīt var iesākt. Nu tā, baisi un atmosfēriski. Man patīk. Man tiešām patīk. Man tā. Nu. Es tādu durvi atvēršu. O? Žurkulēm aizskrēja. O? Aizdedzinu. Tikai vienīgais tas... Tas, kad... Visi manas kontrolas pagaidām stāv defaultā un man šķiet, kad ieslēgt iekšā to nu, pareizāk sakot, nevis ieslēgt, bet izvilkt ārā un tad ieslēgt. Bāc, kā es varēju aizmirst vārdu šķiltos uz L nav gluži ērti, viņi nav par rokai nav VASD tuvumā. Bet... Ko es varu izdarīt? Ah! Es varu paņemt tā, es paņemu šaptu lielāku. Laikam. Forš! Šaptu ratvāk sakārt mēs nepamanīju. Nebūtu parādījies, ej pats, tas būtu noteikti nepagājis garā. Nu tāds es esmu cilvēks. Es pārāk iedziļinos atmosfēriskajās spēlēs. Bet man liekam vajadzētu pišķi ātrāk kustēties, jo... Dedzinam. Dedzinam lietas. Jo... Žurks, vēl žurks. Jo es... Cik es atceros, vismaz... Mums var beigties arī tas te... Filtram. Tīrība. Filtras beigsies un tad mēs nosmaksim. Es nevēl, man tik ļoti patīk šis settings. Šis sajūta, kā tu tiešām nesatījās. O, wow, wow, wow. Un mani pilnīgi tie monstri. Nav tā, kad es nobijos, bet... Es gan negaidu. Okei. Okei. Es gaidīju to mirku, tur kaut kas tāds notiks, bet... Jā, tas... Pārāk negaidīt, un man notrāk. Tā, man interesē. Okei, ar vienu šāvienu es varu nogruzēt. Tas... priecē. Laikam. Es viņu pieļauju, ka... Tālākajās... Tālākajā... Sižeta attīstībā tas iezvēgus iespēju. Tik vienkārši mums nogoņā. Varbūt šos monstriņus... Šis, es nezinu, mutējošās žurks laikam. Tāda iespēja pastāvēs tik vienkārši nogāzt, bet vai visu, ko spēlu uz manīm... Es varu viņu apstāties? Nē, nevar. Žēl būt diezgan forši, es varētu kaut kādā mirku šeit pašaudīt. Čupiņas. Nē, nu, atmosfēriski. Bija atmosfēriski. Ir atmosfēriski, un es ceru, ka tā arī paliks. Es vienā mirkļu, ka viņš pārmējās.
Vēl kaut kas pa virsu uzlika. Šiki. Man patīk. Dotiek vēl. Es gribu domāt, ka šeit varētu būt tas mirklis, kad man kāds nāc palīgā. Jā, reku viņš. Reku ir kaut kādi cilvēki, kas nāk glāb mani. Nabaga gandrīz nomirušo pakaļ. Nu tas tāds klasisks gājiens. Parasti, ka vienmēr tā notiek. Artjom? Artjom? Vārds Artjoms tagad asociējās ar Life of Boris. Viņam ir kaķis, viņa arī sauc Artjoms. Tieši šī personāža tā kā dēļ laikam. Nu kā, tribute. Nu, visu laiku turpinu rakstīt īziņas kāds. Pēc tam, kurus slasīt pēc tam. Spārtieši. Zinu, ka es domāju, cik ļoti mūs... Cik ļoti tu kā, nu, varbūt pareizāk sakot, cik drīz mūs laidīs tajā lielajā augšpasaulē ārā, vai kas notiks, kāds būs tas sižeta pagrieziens. Nu, es domāju, ka mēs stundas laikā esmu noteikti tiksim, un tad es jau zināšu un sapratīšu, kas un kā. Hang in there, Artyom. You gonna get a fresh dose of Spartan blood now? Mhm. Spartiešu asins. Atgādina kaut kādas tādas, nezinu. Kaut ko pavisam citu. Kaut kāds Mad Max. Asins doze bija vajadzīga, nepieciešama. Lai izdzīvotu. Artyom, are you awake? It's okay. The doctor said you'll be fine. Are you trying to kill me with worry? What if next time you don't return from the surface? Da labi, šis Martjoms. There's no one out there, Artyom. No one to find, no one to talk to. If there was, don't you think they'd be here already? We've talked about this again and again. You have to accept it. There's only us. Colonel. Hello, Alex. Ooh. There you are, you stubborn fool. How many times are we going to have this conversation? Fox. I don't care if you kill yourself over this silly dream of yours, but don't you see what you're doing to my daughter? Your wife? Dad, please. Man ļoti patīk... The order is short on men after the battle for D6, but you leave, people need you, and you pursue your self-obsession. But now this shit has to stop! There's only Metro, nothing else, and the order is here to defend it. Because if not us, then who? Say sexpressies. You look fine to me, so get ready to go. Then, es nezinu, viņi tur izmantoja kaut kādu motion capture sistēmas vai kaut ko tādu, bet nu, varbūt vienkārši labi animēts. We need to talk. Vismaz tā nav Andromeda. Bumts. I'll get the doctor. Artyom, please. Ja jūs zinu, promise me this was the last time. I'll see you later. Artyom, we managed to bring you back from the brink, but... Vien ausi, gan klausīt, gan komentēt. People are giving their blood, which could save so many wounded, and you keep bringing it back in radiation. Pagaidām tā nepārāk labi sanāk, jo man ļoti gribas vienkārši apkust un gan lasīt, gan kaut kā iedziļināties visā tajā stāstā. I can't promise I'll be able to bring you back next time. Nekas, es domāju, kad... gan jau būs labi. Ne, nu, tā ļoti, es neteiktu, ka super pārdomāts, bet pasauli, ne, nu,
var redzēt, ka ir kaut kāda dzīvība, kaut kas notiek, ja? Es varu izsvaļt spūdzi. Galda lampu. Forši. Viņi varētu ieviest vēl vienu funkciju, izskrūvēt spūdzi, tas būs ritīgi forši. Uncle Artyom, don't worry, I believe you. Will you take me with you when you find the clean place outside? Forši. Pat kaut kāds aizkadra personāžu burtiski, ja? Pat ne otrā plāna, bet tur tāds pavisam. Visi kaut ko runā, visi, principā nekas nav mainījies. Viņi saglabā to līmenīti, kurā viņi visu to uzturēja pirmajos divās daļās. Personāži runā, apkārt notiek kaut kādi dialogi, kuros var klausīties, kas nav arī tādi trūli un neinteresanti. Viņi ir piesaistīti kaut kā pie varoņa, pie apkārtējās notiekošās pasaules kopumā. No tās mūzicas ir arī labi. Nu jā, priviet ar čau, viņi varētu bišķi piestrādāt pie tās tīrās, skrieva lūdzu daļu. Kaut gan tas varbūt vienkārši atkarīgs no... Hold on, Artyom! No tiem te, no balsaktieriem, kas to ieskaņo. Es pieļauju, ka ir noteikti ir kaut kāda krieva versija, kur tas viss... ar... tas bija ātri. Sveikam, kamēr skatījos uz to, kā ierakstis notiek. Un palaid garām kaut kādu laiku. And? Divas nedēļas vēlāk vai kaut kas tāds. More of nothing? Artyom! The only thing I can hear is that Geiger counter ticking. Yes, and there's also those damn things. Calling all the time. Let's go home, dear, please. Don't you think I'd also love to live on an ocean beach or in a green forest? But what good are these fantasies in a silent world? Silent, Artyom? Because it's dead. Nu... kā tu viņu atradīsi, kas tāds notiks, ka viņš atradīs to pasauli? To zaļo brīnumu, ko mēs redzam. Oh. Move it. We don't need any extra radiation, darling. Tas bija ātri, ja? Kill me if he finds out I went up with you. Twice if he learns we've been to a Hansa off-limit zone. Kāpēc? Have you been to all these ruins? Jā, laikam. See all the destruction. And Moscow had the best anti-air defenses in the country. If this is how it looks now, imagine how the rest of the world looks. Es gribu vienkārši pavazāties apkārt man. Manī pamostās stalkers uzreiz. Un vēlmi kaut ko pētīt, visu laiku nepārtraukt. Pagaidām mums likties, protams, arī... Look, maybe we should come back to the order. We'll move to Polis. Kaut kā pieredu pie tā, ka CR krauču, nezinu kāpēc, nezinu no kurienes. Because if not us, then who? A flat, with a kitchen, and a shower. Let's go and turns here. It's not stable enough. Balts pakustējās arī diezgan cool. Nu, kaut gan to visu. Tāds sīks niansīts tas viss ir. Well, I'd say we're out of the woods. Piedod tādu bīstamības sajūtu. Tā. Ko tieši? Tieši es dzirdēju. Ko man vajadzēja dzirdēt? To gan es dzirdēju, jā. Man tāda ceļa, ka tagad atkal būs. Nu jā. Labi, ir... hit markeri. Trāpījumi uz uzrādu, kas esmu trāpījuši. Es domāju vienīgi, ja viņus var atslēgt.
nu, varbūt no vienas puses ir labi, kad viņi ir, bet no otras puses. Vai viņi tik ļoti ir vajadzīgi un kaut kā tomēr to atmosfērisko nogalina. Divas minūtes. Man gan neuzrāda, cik daudz man filtri ir palikuši. Bet man viens filtrs sanāk uz 3 minūtēm. Es gan gribētu, lai personāži vispār iekš spēļu kaut kādi NPC, kas mums seko līdz, varētu kusēties mazliet ātrāk. Es saprotu, ka savā ziņā viņi uzdzen to suspensu. Tā saucamu. Bet, nu, es vēl citie kādi zin, kā ir suspens. Protams, jā, tas neskas mums vajadzīgs. Čupa ar mutantiem. Kā suspens ir latviski, nu tā pareizajā, nevis burtiski tūkojot, bet tādā pareizajā žargonā. Kino. Režisoru žargonu. Nu, jā. Es pagaidām vienkārši stāvu pie tanku, viņi man skrien pāri galvai. Tur viens palika. Aizmuks? Aizmuks. Nu, viņi man nepamadīja. Nē. Šeit sākās neinteresantās daļas, kad viņi mūs nepamanīja, cik labi tas ir, ka viņi mūs nepamanīja. Nu, vai viņi ir super stūbi, jo viņi skrēja man tieši pāri galvai, vai nu... O, es varu uzņemt bildes. Kamera. Field of view, blablabla, grid. Ok. Efekti. Es varu uztaisīt bilžuku. Nā, neko, dodamies. Bildes netaisīšu, bildes taisīšu pēc tam. Tā. Kad filtri beidzās, viņš sāk pīkstēt. Es neatceros, vai iepriekšējās spēlēs viņš arī pīkstē. Jo viņš ir iepriekšējās spēlēs, to mums bija pašiem jāsako līdzi. Kā ne uz pulkstāņu jāskatās visu laiku. Bet es arī neņemšos tagad apgalvot, jo... Pārāk sen tas laiks ir bijis. Tāda diezgan klišeiski momenti, kad kaut kas krīt un kaut kas jūk un brūk tajā mirkli, kad mēs kāpjam kaut kur atkal, lai uzdzītu to sajūtu. Bet nu, es saku, ja mums ļaus uz mirkli brīvi maldīties apkārt, tas būtu vienkārši lielis. Tas ir vilciens. Oh my god, tas ir vilciens. Jā, damn train, sievietes, skrienam uz viņu. Nobiedni, nobiedni. Come on. Shit, what do we do, Artyom? Should we catch up with it? Jā, protams. Look, it's our guys from the order. Looks like they're chasing that train too. Let's join them. Oh. Vāģi saprotas. Jā, mēs liekam, esam vienīgie, kuriem ir tāda. O, kas tāds bija tikko? Tas sanāk, tie nebija mūsu draugi no ordera. Jūs should have checked first, assholes! Artyom, thank you. Ah, these people, they're Hansa, not the Order. Assholes. They did a number on you. Well, Dad will rip them a new one for what's that. What's going on in this Moscow of yours, anyways? Of yours?
You're putting this like you're not from here. We aren't. Our village is about 200 kilometers from here. What village? You're not from Moscow? Just a regular village. We came here to find the boy's father. Left for Moscow about a year ago and never came back. But then we got caught by these here. You mean there's life outside? Why wouldn't there be any? Sure, there are lots of bad places and lots of beasts around, but we still get by. Artyom, you are right! Re, sāk parādīties kaut kāds, kaut kāda pusmiņa sapratni, ka tomēr ārpusē ir kaut kas cits. We thought we were the only survivors. God, we'll tell the whole metro about this. Nu jā, ieroči mums atņem, jo tie nav mūsu draugi no... Hey, you people drove us halfway to nowhere. They can handle it. At least give them their masks back. Cik prātīgs tas... Gājiens bija sīsta. Ok, mani sašāva. Bet es laikam izdzīvoju, ja? Jautājums ir tikai citā. Vienā mazā aspektā. Kā? Kā man tas izdevās? Tā, bet sveikam tagad paņemšu masku. Nu tā, protams, ļoti ērti. Tā jau parasti. Un tagad pēkšņi viss ir kārtībā. Es pat varu skriet. Lieliski. Nu ko, labi. Lienam cauri. Esmu tāds Lone Survivor sieva, tad noteikti ir uztraukusies līdz besimaņai. Kas tas tāds? O, aptiecība. Man ir divas aptiecības. Ar Q es varu lietot. Tādas klišejas, kas padomju. Bet, ko man uzrādās dzīvības, tas īsti nesaprat. Vienkārši ar gāvaru nosvalcīt. Un paturot ilgāk gāzmas, ko var noņemt. Forši. Domā, vai man vajag kaut kā vairāk pētīt šos apkaņus, bet parasti jau ne. Tur ir kur ir vilciens? Es tā saprotu, citu ceļa man nav. Augšā viņš jau nelītas, vai tos tā vilciena tika. Mums ir jāvien kaut kādos tādos dīvainos, manuprāt, par bišķi debīlos ceļos jātiekt. Lukturīs jau man nav. Un arī lukturī taķņiem. Nu jā, paši kā mīsimā mirušam cilvēku. Nu kā mirušam cilvēku, tu taisies nogunāt lukturīs, bet mirojums to vēl. O. Es nezinu, vai tu varēji, vai laba doma bija tik ātri noņemt gāzmasku, bet nu... Tā nekādu. Damn, Watchmen broke through. Workers have done for. Keep your weapon trained for the opening. If anything comes through, shoot. Man būs tagad jācīnās kā parasti par savu. Tas ir tāds... Nu nopietni. Attention! The turntable is switching on. Uz to puses noteikti negribu. Jo man nogunās, nu tas ir vietu bonus. Te kaut kāds lietas sāk vīdīties. Tu, te ir būs. Tā.
You're heading straight for the ravine if you don't shut up. Now, no, really interesting, but... We won't accept this shit again. Klausīties nes pareizi. Varbūt grafikas kādam šķitīs tā. Animals. Varbūt viņas īstenībā varēja būt labākas. Nu, es nezinu. Es uzliku augstas, nevis ultra, bet tas ir vairāk tāpēc, ka automātiski viņš lika ultras. Human? Nā, viņš arī nerunā. Arčams. Oh my god. It's you she's been screaming about. Alive. Yeah. You came for her. All right. I'll help. Finally. Kovos ar punktu. Aptiecinis ir sausījos. Okay. They took the girl to the base chief for interrogation. I can't take you to the main entrance. Too many guards. But we may sneak in from the back. Pag ko? Let's go. Don't rush though. If they es notice nepievērs uzmanību. Wait. Es baigi... You better not walk into the light. Let's do it this way. You sneak to the lighting panel and disable it while I distract them. Es gan nesaprotu, kas tas bija pa čali, ka viņš tik vienkārši un ātri varēja tikt uz... Move crouched. It's quieter that way. Oh, you turned quite still stay close to the wall. So you can use your head after all. Shoot your child, man, is that you? What are you mumbling? Viņiem nav ikķap. Tā kā jau visiem. Visi šī. NPC čupa, kas ir parasti stealth misijās vai stealth spēlēs, viņiem nav tāds sapratnes kā sāna redze vai periferiskā, kā viņi tad pareizi saucās. Nepamana, bet nu labi, no otras puses, ja viņas būtu tik ļoti realistiski, tad diez vai kā es varētu tik garām. Kaut gan varbūt augstākos grūtības līmeņos, viņiem tomēr tā redze ir tā. Can you do it quietly? Under control. Kas bija pa Džeku? Kas bija pa Džeku, kurš tagad man ir tikā vedas Jarmaks? Jo man ir ļoti daudz jautājumu. Viņi iemet iekšā ir kā kaut kādā, nezinu, tā kā negūži cietumā, bet viņi iesvēdz vai kaut kur iemet. Citā tajā īstabā no visiem pārējiem un pēkšņi viņš tās durvis vienkārši atver vaļā. Es varu... He's looking this way, and we need to get to that door. Un? Try distracting him. Look, there's some garbage around. Throw some. Nu, ar ko man viņš ir jāmet? Jēzus. Man ir kaut kas jāpaceļ. Man ir laikam jāpaceļ sākumā. Jā, o, jau esi. Now throw it! I hope the noise distracts him. This is trouble! Ko? Jesus Christ! Nu, re! Mans pirmais fuck-ups, man pirmā novohošanās. Minūte atpakaļ, last checkpoints. Sviedu viņu, tā aiziet pirmo, viņš neko nedzird, iesied viņam ar otru pilnīgi pa seju, tad viņš tev ierauga. Wait a moment. Mēģināsim. Great, now throw it. Kur? I hope the noise distracts him. This is trouble. Jā, es atkal muču. Liekam, es nemāku mest vairāk bunžiņas. Pat negluši bunžiņas, bet vispār jebkāda veida metamās lietas bez, es pat nezinu, trajektorijas rādītāji. Tā laikam viņi var nosaukt. Tas, kas ir visās... Wait a moment. Wait.
Jajajaja, kur man viņš ir jāsviež? Great, now throw it! Es metīšu viņu tur. I hope the noise distracts him. Well done! Šitā pat? Let's go, come! Uz kurien, nu? Viņš baigi ilgi gan skatās uz to skaņu. Go through, come on! Pārāk ilgi, es pat teikt, viņš tā. Good luck to you! Neprofesionāli tā dar. Es uzmetu tāci, mēģinu apsidies, kas tur notiek, un tur nekas nav skatās uz otru pusi atpakaļ. Tā tā. Jā, bet es viņā vairāk. Ko? Ja es īstenībā, es nezinu, kā ir domāts, kāpēc tas čals un viņu turpina runāt. Kas man ir jādara, nu? Quick sequence būs, nebūs? Šitais vispār izskatījās pēc BJ Blazkowicza. Nu tam austiņām tāds nopietni BJ Blazkowicz. Hunter's badge? He stopped the bullet! Jā, protams. Jo... O, mans dievs. Es gan ir diezgan slikti. Kam man šeit viņi divas reizes izšāva, ne? Tie čaļi pa mani. Nu vismaz katrs no viņiem pa vienai lodai izlaida noteikti. Man, bet esam pārskatījušos. Redzēsim, kas tā. What? It stops Moscow from hearing anyone. And them from hearing us. Shit. This fucking sucks. Nu? Do you hear that, Artyom? You were right all along. Do you see? It's not just Russia out there. It's the whole world. Oh my god. Nu, mēs iznīcinājām kaut kādu... What for? Transmitoru vai kaut ko tādu, kaut kādu... Pats jau kaut tehnikas gabalu, kas... Kas liedz visai pa... Kas liedz Maskavai, tā teikt, lai dzirdēt visu pārējo pasauli. Lukturīts un Naz. Guards! Forš. You have to go sneak through the courtyard. Take the door the guards are coming through. Sneak? Here, quick! Jesus Christ, es gribu vienkārši pašaudīties. Bet es domāju, ka parasti notiks tā kā parasti notiek. Es gribu kādu nošaut, man kaut kādu lietu darīt, jo redzēt... Nē, jo redzēt uz to, uz to nav domājis. Bet nu labi redzēsim arī. Esmu bišķi pārāk kritisti pagaidām pavadz, bet man patīk, es stāsts arī interesants, ne? Viņš, protams, ir lēns priekš manis iecerētā. Bet vajadzēja par to bišķi ātrāk domāt. Es domāju, ka nu pirmie iespēja stundas laikā, es gribēju vismaz stundas laikā tikt līdz tām zemēm kaut kādai tādai brīvībai kustības ziņā. Bet pagaidām tas viss attīstās tā nepārāk strauji. Don't forget your visibility gauge, Artyom. Don't move too fast and don't come out into the light. You'll be harder for them to notice. Don't turn your flashlight on either. They could notice. Nevar tā, ja? No labi. Artyom, incoming, two of them. I'll give you some cover from above. Nu ko? Jā, cover me, my wife. Ui, jūs aizsiet to brīnu. Man beidzās patrons, jā. Kas ir par Steve Austin dzelu zolā? No vienas, bet viss, kas man bija? Ew.
Ne, no, šest mu ne para, ali već koga debiju ujem pari sam, leta. Ti se riješi? Patronus? Okej, okay. Slag guys. No, a bi, pa sad pravi gdje smo kad pustim, zbrivim. Vidim gdje sta šaušan je tad. Ne znam. Meni na ogluži. Ne patikimo da finjer tad. Parak. Arkadis. Mi smo šimjerovac, mi smo ne... Kanovijeni, ako kad dad da virno u otro. Da, labi. Savak patron smo visim. Mi smo se sabrat od kojim runaj kada oni tajice kada spela saproksta. Runaj protokod mi smo s javaro sa s patron s vajra na ovi sad sveć jadar. The jamming system is coming back online. Artyom, the hangar is right there. We could break through. Kavut, great job, Artyom. We're inside. Dar, kukadi. Kukadi, sad rodim svojec. Forš, pao sama svojica. Ja otrim si ta ukstavljena. Now we have to find Jermak. Klasika, utlošen sistem, ver valja više skapiš s kovin varjeda omate, sam tu sa vas na turen s patrons, jo, no. Par ste ta dar. Par ste isi tur patrons koji pagada sam, ne. Ta lab, man nisi ritik dao, znes ne var pa njim tu vajrak, ja opam si kapec. Bet, e se var pa njim naš. Tudi je C. Izvedete se. Tad super konsol X variant si izvedete. Imam pamani iz doma i gun, zika. Je tu šao po cijelu, ako god ne pamani iz doma. Uj. Babi, njem što osvara sad pokaj. NPC je dezgan pastu, bet njem što osvara sad pokaj pre toga kad djerovat ću jer dezgan arkadijski. Ja šalju po par svodem, tad ja, bet ja međenat izlazit visu aptvarun uz rejs, tad ne, tad vini poljak djezgam ne vadam. A, R, savak, patrons. R, savak, patrons. Skon je polkoš 20 minut, 2.69. Ma tako vajdze, lajkom tvrši to visu lavit, jes ta pa kusa, opet no. Eš svi nekaj špara gribu. Eš nekaj špara katlik. Eš šta sta? A, moneri. Ja dvije loši čas, ne? Ne, eš nekaj špara katlik gribu, tek pijem. Pijem, tek sam ta zalja zonu. We don't have much time. They'll be back. But yeah, I'll go to the engine. It should be ready now. Priekš, nezinu, nu ko kada na ljoto li ovo Iron Cell ako, but... Kas man, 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 k
Savā ziņā.
taisnību šeit ir, bet, nu, Metro Exodus, iespējams, ir stāsts, ir tā. Ko gan, ziniet, tas Farkai, nu, Dolna, es domāju, cīnās, kur ir spēlēts. Un grūts spries, ka viņš ir tāds raitāks vai nav raitāks, nu, tā kā. Un kaut ko tā diskutēt ir muļķīgi, jo viss mans zināšanas balstās tikai uz piekto Farka. Piektajā Farkajā bija daudz jautrāk. Bet cik es redzēju video, jā, labi, sieviete, visur tās sievietes, vai ne? Cerēsim, man dārgā, mīļā, līmīgā. Šito neskatīs. Forš. Tā. Pagaidām nav tā baigi iespaidīja. Tās divas mūcas, ko es uzspridzināju. Tās divas mūcas, par kurām es trāpu, izraisīju visu šo. Tas gan ir interesanti. Kad mēs beidzot kāpsim vilcienā? Ja mēs vispār kāpsim vilcienā. Es atzīšos uz pagaidām neko. Jēži. Es neklausos tajā, kas notiek. Stāsta ziņā es vairāk koncentrējos uz tikšanu. Oh my god. Ko tu tur šauj vispār? O, tas uz vēl redzēt. Help me out, Artyom. Ar ko? Ā, mums jāpagriež šits brīnums. Teamworks. Nē, nu, ziniet, it kā baigi lāni, tas sižets arī neatīstās. Viņš attīstās lānāk priekš manas gribas. O, mēs veksim iekšā vilcienā? Tagad? Šodien? Jermaks vada vilcienu. You should put the last on. The seals might be damaged. We did it. Yeah. Forš, mēs tikām uz vilcienu braucam. Survive alone. There, in the ravine, there are people from other cities, dead. All of them, women, children. I'll tell you all later. Everything. This is that. Gramps, what's going on? Guided pogreziens. The road is fine. At least until I'm clear. Informatsiju par notiekošo. Of course, we have to make haste. They got the cruiser. Right, gentlemen.
Sen kuka izlaišo više. Sad ako me stonda na ovane jebe. In any case, I have to get them out of town until it all blows over. But you all should stay. Hear me, Major? My people are in no way related to this. It's not my call, and you know. Misunderstanding. Well, I'll fight for the guys no matter what. Of course, Artyom, Anna, they are with us. The order leaves no one behind. If not, then who? All right, Spartans, throw these overboard and full steam ahead. Come with me, Artyom. Let's catch them there. I'm so glad the boys supported us. It looks like my father didn't say a word to them about this either. We spent 20 years in Metro, thinking the rest of the world was burnt to a crisp in the war. But they just circled Moscow with those jammers, and we were none the wiser. How perfect of them! No, yeah, labi. Tad laikam tomēr tētis nebija. Baigi informācija. My father just kept lying. Amen, bigan. Lying to you, to me, to everyone, the whole fucking world, and not even batting an eye. What's nonsense? Tie ir it kā... Es tikai neko esmu kaut kādu citu frakciju. That was just a warning. If you do not comply, we will shoot to kill. Fuck me, that's some armor. And look at all the machine guns. Happy now? Is this what you were hoping for? How is this his fault? You knew everything and never touched me. Šitā tas strādā bez tētis, zināja, kas notiek, un viņiem bija izvēle, vai nu pakļauties un nodot Artyomu ar to džūsi, ar Annu. Nu labi, īstenībā stāsts arī interesants. Nu tā patiesi interesants, vienīgais kaut kā bišķi raitāk. Es gribētu tikt līdz tam smukajām zemēm, par kurām es varu blandīties. Protams, man runā tas, ka es gribēšu to visu pasākumu pa stundu pabeigt. Mēs esam kādās kāds šeit. Es tā ļoti precīzi laiku nesmu. Es jau esmu kāds 40 minūtes iekšu pasākumu un es pat neesmu vēl nekur tālu tic. Bet nu... Is that you, Jakob? Yes, we can't take shit, Miller. There's nowhere to go. You've never been out here, we have. We weren't going to go far and just out of town for it until the excitement quieted down. And you just opened fire. Will you let us go if we stop? I have to detain you and bring you back to face trial. You do understand the charges you're facing, right? Forš, es savu būtu gāzmas, aizviņu mēs. Tāk, kas ir tāds patrons? Es kaut ko vairāk nevaru paņemt, tas ir tāds. Filtrus nevaru paņemt. We won't even see a trial! Cut that shit out! What are you carrying, maps? Defense plans? You want to buy yourself a seaside retirement with a life, you damn cripple? Man ir jāgaida, kamēr jūs kaut kāds atvērts, tāds būt nav. Es varu tikai visu cvecis, ko jūs tādā. We have spilled our blood for the cause! You sold out! They destroyed us and you! I have been a soldier my whole life! I am dedicated my life to my people, my country! And I'll be damned if I give it to parasites like you! Iesist vai notur, puska notur. Kas man būtu viņam jāsaka? Varbūt iesist viņam būtu labāk, es nezinu. Apdūvināt vai nopūvināt, lai tādu bija izvēle, nevis iedabt ar nazu vai iesest. Es domāju, ka viņš jau... Labi, jā. Es laikam... Varbūt nevajadzēja viņu nogūvināt. Varbūt. Kurš zina. Viņi padevās. Un
nestāks. Neuietis. Saprotiet, nogalināja pat cilvēku, kas padodās. Labi, mēs zinām vienu lietu, reizāk sakot, es zinu vienu lietu. Šī grūtības pakāpē es esmu diezgan tancīgs. Esmu diezgan tancīgs. No vienas puses viņus tā raustās. Nu labi, kā jau. Es nezinu, viņš padavās vai ko viņš darīja. Kas tur bija par iespēju? Kaut ko varēja izdarīt kaut kādu? O? Es gribu šito. Viņam ir mērķis labāks. Es gribu arī otrs. Kā, bet vismaz tā pacelšanas sistēma, lūtošanas sistēma ir arī interesanta tajā ziņā. Ok. Vienkārši šitā, ja? Un lec. Ko? O, rokas brēmzīt. Hei! Paslītēji, nabaks. Es vienīgi es domāju, cik ilgi tai plastiskai, plastikātas prīdzekļas, plastik explosions, vai kā viņi tur nosauca. Cik ilgi viņiem... Nu labi, cik es domāju, cik viņiem ir tas īsti. Garš deigus, bet viss ir daudz vienkāršāk, viņš ir to... kontrolējums. Distanciāli. Come on! Es gribu tikt tajā pasaulē. Es gribu viņu pētīt. Pagaidām tas izskatās pa pagaidām. Un soli, kad es varēšu pus Mīnsku, kad tādu, nezinu, semi-brīvu pasauli. We stopped 100 clicks from Moscow to check our Geiger counters. The thing is, they are all in the green. As if they're in a conspiracy. Es domāju, ja Krievi tiešām saka 100 clicks. Nu, tā kā, žargonā izmanto, tā kā armijas žargonā 100 clicks, tieši to clicks izteicienu, to klikšķi. We are at a crossroads, so to speak, where everybody can help but wonder, what next? Where do we go from here? Yes, more or less what I expected from you, but you got the picture. So, is your counter functioning? Have you checked it? Yes, it's all green. Double checked it. Stepan's in the green too. We don't need masks here. So, they were telling the truth. Who was telling the truth? Why won't you answer? Who were those people trying to kill us? Why would they shoot at you, the Order's commander? Explain something!
something, at least you owe us that! Well, I might as well drop the bomb now. The war did not end. What do you mean, did not end? Let me finish. Most of our cities are destroyed. The rest of the country is probably under enemy occupation. To avoid new nuclear attacks against us, Command chose the only viable course of action. Negaidīts pagrieziens numur to ensure divi. Radio silence, the shield system was created. A network of radio jammers covering Moscow and suburbs. So that some radio enthusiasts wouldn't bring more bombs down on our heads by whining on air. And it's one of these jammers that got disabled by the hands of those present here. Could you not have shared that before? Say, before Artyom took that radio outside and caught all that radiation? No! I only got briefed half year ago under a strict "you talk, you die" policy. And then had to tell my people we were securing a weather station. Sir, with all due respect, if we can't go back, maybe we should advance and move on? I have an idea, Ja nevaram iet atpakaļ, kusēties tālāk uz priekšu. Rather than carrying on with this silent disapproval of yours, check the airwaves. Tu jūs neizpamanīs, tas šaus vispār visu laiku klusē. So give it your best try. Baigi nepriekšu personāšu spēlēs, es visu laiku klusi. Do you understand now why we are traitors in the eyes of command? We shut down a jamming station, shot up the guards, destroyed a patrol train, and ran away from Moscow. Who even needs a trial when the case is so clear? There's no way back now. Which means we have to continue moving forward. Command, what are you talking about? Defense Command. Have you ever heard of the Invisible Watchers? I have, but they're just an urban legend. Not at all. Visiem ir vienalga, ja? They are. Wait a moment, what was that? Es atradu radios, op, tagad viņu pamodot. Proceed to the rally point. Rally point location is code 1-8-1-1-7-9. Area 1-8-7-9. So the route from here should go... This is our goal. So is this what you had in mind? Yes, this is it. The Ark Project is a whole city underground. Enormous stores, machines, the best experts. It is the Commander General's HQ. All of the country's leaders are there. They have already started the restoration work. We will tell them that Moscow is alive. It wasn't all for nothing. No aktieris, no stāsta puses arī ir diezgan patīkami. Man ļoti, ļoti patīk balss aktieru darbs. Great reaction. So I think the moment calls for... Bring it out, Demir. Bring what out, Colonel? Sir? The thing that's been sloshing about in your canteen. You think I'm deaf or what? Ah, that. Just a moment. I thought my ears were deceiving me. It's not a short trip to the Urals, so we should make ourselves comfortable, I guess. Let's name this bucket of bolts at the very least, eh? It's about time. Let's go around and be done with it. Nah, go to hell. Even better. Oh, come How on. About Aurora, the Roman goddess of dawn and a cruiser of, you know what. That's better. Aurora. No. Nu, principā, pagaidām nav īsti, ko teikt, mēs, nu, nevaram izlaist šo, lai pātrinātu mūsu attīstības procesu. Aurora. Cik iedzersim un tā kā īsti krievi, kā Boris, teleportēsimies. Hey, Artyom, let's take a look at that map. Alright, we had a round, that should be enough. You're back. Man īstenībā patīk to visu skatīties, bet... Wow, bet tas savā ziņā iedziļina un ļauj iejusties atmosfērā un notiekošajā
vispār tā kā izprast to pasauli. Labi, es varēju atcelt un skraidīt apkārt pa vilcienu, bet pagaidām es to negribu darīt. Nu jā, tas viss liek tā kā, visi tie dialogi garie un tie stāsti ļoti, ļoti labi palīdz ieskaties tajā pasaulē. Un es saprotu, ka pēc tie stāsti, un viss tas... Our journey finally got a definite purpose provided by the transmission from the government bunker in the Urals. For 20 years, we thought that neither the government nor military high command had survived. Turns out they're still around. Where were they while we were eating each other alive in the metro? We'll have a lot of questions for them once we reach Yamantau. If we reach it, the ruins of our country are under enemy control, according to Miller, and we'll have to fight through to our goal. A small team against the occupation armies? What are the chances that we'll succeed, that we'll get some answers? If this is the truth, then, we have problems. This leadership is... Re, viss kārtība. Vādēšanas laiks nav tik ilgs, tikko gribēju teikt, viņš varētu būt ļoti, ļoti ilgs, bet īstenībā tas tā nav, jo viņš tikko no 20% uzatvedz 80. Un jā, nu, tas, es atgādinu, tas nav uz SSD diska. Es varētu uz SSD diska, es noteikti būtu krietni ātrāk. Nu ko, mums ir palikuši kaut kāds pēdējās pāris minūtes, tā ceru, jo es... Gribētu pabeigt pirmos iespējas uz... So, what do you think our chances of getting to Yamantau alive are? Es nezinu, es gribu vienkārši kaut kādu uzdību apkārt, kaut kādu viņš atvērtu pasaules izjūtu, kuru man, tā teikt, solīja. Tur gan nezinu, es īsti nesolīju, bet vizuāli tā izskatījās. Es varu, ka viņa būs super atvērta, tipu tādu zonam sadalīt, tāpat. Thinking it could actually be hiding our new life from us. Papētīt lietas pabrīšņās apkārt. Dammit! A campfire! People! There are people there! Hit the bridge! Aha. Shots fired! Four bogies on a trolley! Ko? Kāpēc? Un es nevaru on the doubles tik lēns. Damn fog. Seems we ran through someone's roadblock. They were wearing rags. Just some old farts. Old farts, huh? That's just the perimeter guard. They could put anyone there, even women and children. Do you really think we found them, Colonel? Well, we can't be sure. I was expecting to run into them much earlier. The trolley is headed towards the bridge. Some fortifications there. Es saprotu, ka, nu, peaceful. Ja es to... The village and a church on the water. Noņem tās kājas kustējās. We need intel. Es katru mirku pamanu, ka cīgs detaļs. Get there and find out what you can about that bridge. Taking a prisoner would be ideal. Tie cilindriņi kustās katrai. Yes, sir! May I go with RTM2 as backup? No. Until we figure out our situation, you are not to take a step away from the Aurora. Man ir... These two can handle themselves just karte. Fine. Yermak! When can you get the Aurora running again? Yeah, I don't know yet! Gotta check on that cylinder, but... A full day, please! Oi, sort... Kusaties pa visu šito zonu? Ja tas ir tā, tad tas ir ļoti lielas. Labi, mēs cilvēkās bišķi fokusēsimies par šo zonu, es domāju, to arī beigsim. Tad es sākšu bišķi iedzgrināties vairāk visā procesā, un tad viņš varēs atgaidīt arī apskatu. Jā, es domāju, vismaz ar akspēdā noteikti. Par video es vēl padomāšu. Bet nu, materiāls es tāpat filmēšu, un tad jau redzēsim, kā tas beigsies.
forši, labi. Wait, tā, pagaidi. Jā, ejam, kusties. Nu, bet ātrāk, piši tā, vai, nu. Oh, mans dievs. Kāpēc visās spēlēs ir jābūt MP-čiem, kas ir tik... Workshop, so to speak. The manual is inside. Mierīgi un vēl nesteidzīgi staigā. It doesn't come with crafting materials, though, so keep an eye out for those. Oh. Let's move out, Artyom. Portable workshop. Just be careful. Benchworks. Sure thing. Tā teikt. No. I gotta say, that was one flimsy roadblock. Tabu akciju izvot tas ieros. And those guys, well, they didn't look like army men at all. Yeah. Just old men. Be careful out there. Jā, es gribu izpētīt, cik ļoti brīvi šeit var pārvietoties. Ko es varu pētīt, kas man sagaida, kurus varu tikt iekšā? Ew. Es nevaru jau izt iekšā, labi. Ūdens. Kar, a, ne, varu gan es, vienkārši pa citu pusi, bet pa logu nevar jau izt. F, flashlights. O, visādi materiāli ir atrodami. Nu, te beidzot, es varu apsveikt gan sevi, gan jūs. Jūs izcietāt caur šiem visām šausmām stundu garu ievadu laikam, tā pareizāk teikt. Viņš nebija slikts. Nevienu mirku, es neteiktu, ka viņš bija slikts. Man tiešām patika, es pat saprotu loģiku, kāpēc tika izdarīts tas, kas tika izdarīts. Kāpēc viņš bija tik ilgs un kāpēc viņš bija tik mokošs, lai jūs varētu tā kā iedzrināties un izjust šo pasauli. Tam es piekrītu, tam ir loģika un tam ir... O, perfect sniping position. Es gan neklausījās, ko viņi tur beigi teica par sniping position. Artyom, don't wander off. What would you... Ooh, game progress. Quick saves. Forš. Man neinteresē, apkārt notiekošais. Nē, nu! Rītīgi forš. Kas tur ir ar kraftu? Viņi man kaut ko par kraftu stāstī. Nospiedī, atver somu. Krafts. Kā mums izskatās krafts? Es varu izjaukt lietas un es varu uzlabot lietas. Kā tas strādā īsti? Ā, es varu uztaisīt. Es varu pielikt tēmekli, varu noņemt tēmekli. Ok. Pagaidām tas ir laikam arī viss. Jā, aptver, man ir standarta. Vispārējais man diezgan standarts. Šeit es varu modificēt ieročus. Es varu uzlikt klusinātāju, vai viņu noņemt un visādas tādas lietas arī darīt. Ok. Not bad. Crafting cost. Es varu taisīt ko medikits vai... es varu taisīt vai no aptieciņas vai no filtrus. Nažus varu taisīt. Ok, es vācu resursus, kas ir sadalīti divās kaut kādās daļās, laikam ķimikālijas un fiziski, ne fiziski, kā viņš nodēvē. Ķīmija un ķīmija un vispārējais buvgrūži, no kuriem sastāv jebkurš krafts, ja vienīgi es cik daudz man viņus vajag. Bet nu ir interesanti, saglabāties arī var. Radiācijas ūdenī nav, bet kaut kādi... Es nedomāju, ka šeit būs anomālijas, bet nu... Tomēr stalkers ir stalkers un... Metro ir metro, anomālijas nav bijušas. Nu, pagaidām visādi... Visādi... Materiāli diezgan raiti atrodās. Artyom, there's a boat at the dock. Get over here when you're done.
Bet, jā, ziniet kā, mēs esam tikuši tur, kur mēs esam tikuši. Spēles esat redzējuši. Mēs te tomēr, neskatoties uz visu, ir brīva tukša pasaule. Nu kā brīva tukša pasaule? Atklāta pasaule, pa kuru var brīvi pārvietoties. Piedāvā lai vajag. Ok, Artyom, I'll climb up there while you take the boat to the church. O, darām tam. Nu ko? Ūdens ir foršs. Laikam izskatās smuki. Vizuāli ir pritīgi jautri. Es ceru, ka manu laivu neviens nemēģinās apgāst. Krabīši peldās. Labi, tie nav krabīši, tie ir vēži. O, kraukus apsēdās. Kā es varu izkāpt ārā, man liekas? Man vienkārši uzspiežot tē, tāpat kā iekāpt. Nē, nu. Man patīk. Man tiešām patīk. Looks like you've been spotted. Artyom, there's a woman on that bell tower waving a rag or something. Please investigate. Ļolab. I see people at the church. Waving tur arī paliek. Seem to be armed. We'd better try the open approach. Let's not fire first, okay? Nu ko? Es domāju, šīs lieliskās nots. Mēs arī mēģināsim nobeigt, es tikšu līdz te. Ļoti slikta doma. Jā, es sapratu, šī bija slikta doma. Es sapratu. Es sapratu, man ir... man ir kas jādara, man ir jāpeld ar laivu uz to pusi tagad. Tā tas sanāk. Ja tas ir tā, tad tas ir vēl foršāk. Mēs tagad tiksim līdz. Atpakaļgaitā? Jā, mazliet. Tiksim līdz... nevar teikt, mums pabeigt pārāk koncentrējies uz lietām. Tiksim beidzot līdz tam tornim. Uz kuru pusi man tikai ir jāpārāk. Te visu ir kaut kādas piestātnes un... Man kā visur var piestāt un visur var izkāpt. Es ir forši, labi, mēģināsim klausīt savai sievai tik līdz turienei un... ja mūs tur pat uz vietas nenogūnās, uz tā mēs arī beigsim manas pirmos iespējas. Un cerēsim, ka jums patiks. Tā. Nē, nu, diezgan atmosfēriski man patīk, viss tas pasākums. Mākoņi gan ir tādi, nu, pašvaki, bet, nu, nevar jau piesieties pie... pie visa, kas notiek un visa, kas... Tā interesanti, man tur taisni vajag peldēt. Vajag kur? Mēs esam... Cerkvi cerē vaģinova, ko? Our father, Salantius, has already started his sermon. Just enter the temple and see the light of truth. Ok, fanātiķi. Nu jā, kā jau nekurā citā. Kurā vēl pasaulē nav postapokaliptiskajā pasaulē nav bijuši fanātiķi. Kas tad, nu?
Nove mali satver. Mama, it's him! The man from the train! He's here to save us! I can't believe this. I had all but lost hope. We're not from here either. Silantius locked us up here a year ago. Yes, the bridge dwellers won't even talk to heretics. But I'll tell you everything I've seen in this place all that year. Arriving under the cover of fog. Oh, it's the bridge guard. Silantius fooled them just like the locals. But unlike them, the bridge guard have guns. Run! There's a way out down here, and there's a boat at the dock. We also have one, but it's too small for all of us. Artyom, she's right. Get to the boat. We will rescue her later. Don't worry. Okay. Bridge guards. Ne, nu labi. Man vairs nav ko teikt īstenībā. Šīs lieliskās nots. Baigi haotiski pūstam šie čari. Man patīk šaut. Labi! Es domāju, šīs vēl kā snotums arī beigs. Mēs esam tikuši līdz pirmajai lielajai lokācijai, pa kuru var brīvi vazāties. Mēs esam kurs līnijas viņu apskatījuši. Visādi uzlabojumi. Nu, ka tu dievs želīgs, kā es šeit šajā spēlē izklaidējušos. Tuvākās nezinu cik dienas. Bet, nu... Tikām līdz pirmajai atklātai vietai, pa kuru var brīvi pārvietoties un brīvi pētīt. Tikām līdz pirmajiem cilvēkiem, kur ir nav tikai no vienīgi no metro. Es nav sagoties, kamēr esmu kombatā. Bet nu labi, gaidiet pilnu apskatu tuvākajā laikā. Cerams, tuvākajā nebēdes laikā. Līdz nedēļas beigām es ceru viņu pabeigt. Jā. Paldies, ka skatījāties. Tiekamies portālā SideQuest.lv